Sveiks, Ģirt! Sveiki! Mums ir prieks tev redzēt šodien konferencē Subject Creativity un paldies par tavu prezentāciju. Tad skatītāji arī, tavu klausītāji ir iesūtījuši arī jautājumus. Un pirmais jautājums, ar ko es gribētu arī sākt, ir kā tad īsti radīt lielāko mūzikas festivālu Baltijā? Aha, nu, tas, man liekas, es lielā mērā mēģināju tajā savā runā to teikt, ka nu, ir vajadzīgs kaut kāds tāds pamatīgs un fundamentāls, nezinu, arguments vai skaidrojums, kāpēc tu vispār dzīvē nolem kaut ko darīt. Un jo tev ir šis, teiksim, pamatīgāks pamatojums tam, kāpēc tu dzīvē kaut ko dari, jo lielāks iespējas kaut kas izdosies. Un es pats personīgi, nu, šīs lietas, kas nozīmē tās fundamentālās svarīgākās lietas, kas tev jāatbild dzīvē, viņi, protams, ir nu, jāmeklē ārpus tādiem rāmjiem vai racionāli skaidrojumiem lielumiem. Un, protams, un tāpēc es domāju, ka mums vienkārši paveicies, ka mēs mīlam to lietu, ko mēs darām, un tas salīdzinot to zinoši nonāca. Un tas nebija tajā laikā, ka mēs sākām, tas galīgi nebija ar kaut kādām īpašām zināšanām. Protams, bija dzīves pieredze un interese par šo sfēru. Tā lielā mērā bija arī nejaušība. Bet tā pašā laikā tā bija kaut kāda tiekšanās pēc kaut kā tāda, un tāda lielā mērā mērķtiecība. Es nevarētu teikt, ka arī nejauši tas sanāca kaut kā tā. Un tu darbojies tieši radošajās industrijās faktiski un šajā te biznesa nozarē. Vai tā vienmēr ir nozīmē lielāku risku? Nu, es savu biznesu, tieši koncertu rīkošanu, lielām tad kazino biznesu uzskatīs esmu no pirmās dienas. Jo tā likuma par to, vai mākslinieks var vai nevar pārdot biļetes, nu, viņi ir ļoti grūti prognozējami un izmērām lietu. Protams, kaut kādas lietas ar pieredzi, mēs koncertus rīkojam jau 15 gadus. Tu uz lietām sāc skatīties savādāk un kaut kādas lietas varbūt arī tu spēji paredzēt labāk. Te pašā laikā, nu, tas ir tāpatām, kā baņķieris, ja zinātu, kā mainās, nezinu, valūtas kurs vai kompānija akcijas, viņi visi būtu miljardieri vai pasauli bagāti. Tāpat, ja mēs zinātu, kur ir tie mākslinieki, kur vislabāk var pārdot biļetes, droši vien mēs būtu daudz bagātāki, nekā mēs esam paši. Un no tāda naudas pelnīšanas viedokļa, tas, protams, nav pats garšīgākā nodarbošanās. Bet tā pašā laikā, manuprāt, mūsu tajā industrijā, nu, protams, ka darbojas cilvēki, kuri vispirmām kārtām nespēja iztēloties nevienu citu sfēru, kurā viņi gribētu darboties vairāk, kā būtu tuvumā tam, ko mēs darām. Un kas ir lielākais risks, ko tu pats esi uzņēmies savā dzīvē? Es teiktu tā, ka es viņus nekad neesmu uztvēris tādus lielus riskus, jo tad, kad lietas skaties atpakaļ, tad tu uz lietām skaties atpakaļ, kuras jau ir paveiktas, tu bieži vien sabīsties no tā, kas ir tas, kas vispār ļāva tev to uzņemties, un kad, ja tas nebūtu sanācis, tad tavu dzīve varbūt būtu lielā mērā apstājusies. Bet to darot, tai laikā nekad nav bijuši šādi, jo, ja tev ir šī iekšējā pārliecība un atbildes uz tiem jautājumiem, kāpēc tu to dari, tad, manuprāt, tas ir būtisks grūdienis, kas tev ļauj nu, kustēties uz priekšu un neuztraukties par kaut kādām iespējamām neveiksmēm tik daudz. Protams, acis ir jātur vaļā, un katrā laikā ir, manuprāt, savādākas lietas, kas ir jāņem vērā, lai kaut ko sākt. Es domāju, piemēram, ja mēs šodien sāku pozitīvas festivālu, mēs nevarētu viņu sākt tādā veidā vai ar tādu apjomu un vērienu, kā mēs to varējām 15 gadus atpakaļ. Bet, nu, tas ir, tā ir tā lieta, kāpēc, tiksim, katrs cilvēks nu, atrod viņš kaut kādu to vienu vai otru lietu, kur viņam visvairāk vajadzētu darīt vai kas viņam dos vislielāko produktivitāti, ja viņš aizvēlās dzīvē to ceļu iet. Un to, protams, atkal, tā ir vēl viena lieta, ko ir grūti racionāli izskaidrot. Tas ir jautājums, vai tev to izdodas atrast vai nē. Bet es tā kā tos riskus nekādā veidā neesmu uztvēris kā tādus riskus, uz kuriem es apzināti eju. Protams, ir lieta, kur mēs ceļam kaut kādu riska līmeni un taisam dārgākus pasākumus un tev ir lielāka iespēja zaudēt naudu, bet tu nekad to darot neesi no tā, tu to neesi identificējis kā lielāko risku savā dzīvē un tagad uz to skaties uzreiz savādāk. Tas viss tā organiski notiec. Un noslēgumā tad arī viens jautājums no mūsu skatītājiem ir par komandu, jo komanda ir tā, ko tu pieminēji arī savā runā. Un tad jautājums ir, kā tad pulcēt un atpazīt ap sevi tos cilvēkus, kas vēlas sasniegt vairāk? Meitenes, meklējot meitenes. Bet mums pozitīvas komandā ir 90% meitenes. Un man vienmēr ir paveicies ar to, kad ir bijušas foršas meitenes apkārtsīja. Viņas var palīdzēt ļoti daudz vairāk, kā, manuprāt, citi domā. Bet
Tev ir jāmeklē, nu, tev ir jāmeklē cilvēki, kuri tev var, nu, kur tev var palīdzēt. Es nebaidos, un īstenībā jo vairāk gadi iet, jo es vairāk gribu apkārt sev lielākas autoritātes. Es nebaidos no cilvēkiem, kuri ir gudrā, un patiesībā tev ir jāmeklē spējīgāk. Tev nevis jāmeklē tikai palīgu un asistenti, tev ir jāmeklē arī, tev ir obligāti komandā jābūt cilvēkiem, kuri kaut kādas lietas var izdarīt labāk kā tu. Un tu tam nedrīk žālot naudu vai līdzekļus, jo ja tu tiešām gribi veselīgu biznesu radīt, tad viens nav cīnītājs. Viens var nodarboties ar hobijiem un gūt no tā gandrījumu, bet, teiksim, kaut ko drusku vairāk izveidot, tas tu viens nav karotājs. Un, manuprāt, jo vairāk es dzīvoju, jo vairāk es saprotu, cik svarīgi ir rūpēties un gādāt par tiem cilvēkiem, kas tev ir tuvumā un kas lielā mērā īstenībā savu dzīvi tev velti, jo darbā mēs pavadām pat vairāk laikā mājās. Un tā ir arī milzīga atbildība par tiem cilvēkiem, kuri nu, ir nolēmuši ar tevi kaut kādu dzīves posmu kopā. Paldies par sarunu. Jā, paldies.